Lai arī cik mēs nebūtu apolitiski, skaidrs, ka jautājumi par to, kas un kā darās valstī, mūs nodarbina. Es, piemēram, sežot laivā ar draugu un makšķerējot, arī runāju par politiku. Lai gan šķiet, nu ko tad līdzekas ķerot nav labāku tematu, bet ne politika. Respektīvi, nekur jau no tās politikas projām mēs netiekam. Cits jautājums, cik tālu mēs esam gatavi to savā dzīvē ielaist. Būt tikai vērotājiem un politikas objektiem, jeb arī mēģināt aktīvi šo politiku veidot pēc savas pārliecības un sapratnes. Šajā namā, kur dzīvo daudzi sabiedrībā labi zinām cilvēki un kādreiz dzīvoja arī Sarmīta Elert, pulcējas Mērovīts biedrība otrajā stāvā. Pēc vienas no versijām šo biedrību sauc arī tieši tāpēc tā, ka nāms atrodas Zigfrīds Anas Mērovīts bulvārī. Lai vai kam, biedrība ilgu laiku gatavojās nākt un startēt politikā, taču pavisam savādākā veidā nestāties nevienā partijā. Nu pat ir pieņemts lēmums, ka partijās tomēr šīs biedrības biedri atsevišķi stāsies un tagad viņi sevi nosaukuši par lietusargu grupu. Taču šis lēmums visticamāk ir nācis ļoti grūta kompromisa rezultātā, jo vēl dažas dienas pirms lēmuma pieņemšanas par kādām partijām šīs biedrības cilvēki negribēja neko dzirdēt. Jāteic, ka par Sarmītas Elertas iespējamu iesaistīšanos reālajā politikā runāja jau uzreiz pēc viņas aiziešanas no avīzes dienvadība. Un šāds viņas solis tika traktāts kā loģisks. Grūtāk ir saprast, kāpēc Elerta meklē uz politiku vēl nebijušus ceļus, bet nestājas kādā sev tuvā partijā, ja nu nekādi citādi nevar, tad kāpēc nedibina jaunu? Man šķiet, ka ir vienkārši saprātīgi un pareizi izmantot tās iespējas, ko dod tiešā demokrātija. Un tā ir līdzdalība, tieši līdzdalība politiskajā procesā, kas absolūti nenoliedz vai neaizstāja pārstāvniecisko demokrātiju, tā tikai to papildina. Nu, no jau ko iebilst, bet tas tomēr vairāk izklausās pēc teorētiska pamatojuma, bet ne tiešas atbildes. Protams, neviens nevar traucēt aktīviem pilsoniskā sabiedrības pārstāvjiem realizēt savas idejas, piedaloties vēlēšanās. Bet jautājums, kāpēc necaur partijām joprojām paliek? Tam lēmumam, lai, teiksim, startētu vēlēšanās no politiskām partijām, ir jābūt ļoti nopietnam, kas nobriest ilgā laika posmā. Nu, vismaz gadu, divus vajadzētu pastrādāt tajā politiskajā partijā. Nu, tātad tas ir laika jautājums, bet laika nav, jo Mērovīts biedrības cilvēki nereiz viena savos paziņojumos ir uzsvēruši, ka šīs Latvijai var būt dramatiski svarīgas vēlēšanas, jo pie varas reāli var nākt spēka, kam ir tuvākas austrumu un nevis rietumu vērtības. Tāpēc jānāk un jādara tūlīt kopā ar apvienību vienotību. Es nekad un mani kolēģi nekad nav domājuši, ka mēs varētu pievienoties Tautas partijai vai Šleser partijai, jo es tomēr redzu būtisku atšķirību starp tām partijām, kas veido vienotību, un tām partijām, kuras lielā mērā ir noteikuši šo necaurspīdīgo korupto politikas kultūru. Protams, Mērovīts biedrības un vienotības ideoloģiskās bāzes kopība ir saprotama. Tikai kāpēc reiz ir gaidāma cīņa par rietumu vērtībām, vienotība nebez Mērovīts biedrības ziņas no līgzdas izmet tēzumiešu un visu Latvijai. Nu, tak jau viņus par koķetēšanu Krieviju apmainot nevar. Bez tam izskatās, ka ilgu laiku nesaprotamais tā dēvētās Elertas grupas status nemaz nepatīk vienotības dalībniekiem, kuri nulli izteikušies, ka visiem izņemot Elertu būtu jāizvēlas kādu no trijām partijām, kurā stāties un tad aiziet uz listi. No mana viedokļa šobrīd par katru cenu ņemt un iestāties kādā no partijām nozīmētu, ka tas ir bijis viss mērķis, uz ko mēs ejam, ka mums tad par katru cenu tai sarakstā ir jābūt. Un katrā ziņā tas nav signāls, ko mēs vēlamies sūtīt, un tas nav arī, ko mēs, kam mēs ticam un kas ir tā mūsu pārliecība. Nu, te nu kaut kā īsti neko nevar vairs saprast. Kā tad tā? Tikko runāja par laiku, ko nedrīkst vilcināt, un te atkal, ja ir jāstājas partijās, tad nepiedalamies. Godīgi sakot, nav saprotams, kāpēc tik ļoti Mērovīts biedrības iespējamie kandidāti tik strikti iestājas par politisko šķīstību. Jo, ja reiz viņi ir gatavi iekļauties vienotības frakcijā, tad jau reāli atbalsta arī šīs apvienības ekonomisko, politisko, sociālo programmu. Manuprāt, bezpartijisks cilvēks tomēr var arī piedāvāt savus princips un savus idejas. Un varbūt viņam ir brīvāka iespēja vienoties ne tikai vienu partijas principiem, bet vairākiem un katru jautājumu izskatīt atsevišķi. Bet viņš nav ierobežots, teiksim, uz katru jautājumu tikai balsot kā partija. Ja reiz tā, tad var sanākt, ka vienotības frakcijai, kurā būs arī neatkarīgi, Mērovīts biedrības ļaudis var radīt milzīgas problēmas ar iekšējo disciplīnu, jo brīvie jau varēs rīkoties pēc izjūtām un pārliecības, bet svarīga taču ir arī komanda. Iespējams, vienotība varētu izveidoties kā vienota politiska partija pēc vēlēšanām.
Mēs šobrīd to situāciju nevaram 100% prognozēt. Iespējams, ka mēs varēsim tik tālu novienoties par kopīgiem principiem, ka šie te cilvēki, kas iespējams no šīs saraksta iekļūst Saeimā, arī kļūs par šīs te partijas biedriem. Tādas runas ir dzirdētas, tomēr tā laikam nebūs šī vai nākamā gada prioritāte vienotībai. Pagaidām trijām apvienības partijām ir savas organizatoriskās struktūras, savas reģionālās nodaļas, jaunatnes organizācijas, taču arī Mērovica biedrības olās nepazūst pēc atsevišķu savu biedru iziešanas lielajā politikā. Mums ir kvalitatīva priekšlikuma būs, ja? Kvalitatīvas diskusijas. Mēs varam viņus dot, piemēram, partijām, kas to grib. Mēs varam iet Saeimā to, teiksim, piedāvāt komisijās, ja tas tiek skatīts vai atvērt kaut kādu likumu. Ja? Tā ir bāze, nu, sacīsim, kvalitatīvākiem nu, lēmumiem vai, ko es zinu, programām valstī. Ja? Mums ir jāskatās uz jaunām metodēm. Man liekas, ka mēs esam iegājuši vecos ceļos un jāmēģina būt bišķi radošāk domāt. Tad tā frāze, kas man patika, ir progresīvās pārmaiņas. Mērovica biedrība šajā gadījumā ir, nu, sacīsim tā, cilvēki, kuri nav apmierināti vai viņas pilnībā neapmierina vai ir kaut kāda redz sabiedrības, nu, teiksim, tajā dzīvē kādā ir kaut kādus deficītus, nu, sacīsim, demokrātijas darbināšanā. Principā Mērovica biedrība bez jebkādas ironijas var salīdzināt ar pagājušā gadsimta marksistu pulciņiem, kas arī taču bija inteliģenti, kvēli, pārliecināti ideālisti, kas negribēja samierināties ar esošo, bet iestājās par labāku nākotni. Un šādi cilvēki noteikti nemaz nav maz. Cits jautājums, vai viņi visi pievienosies Mērovica biedrībai. Taču visādā ziņā tautas masu atbalsta ir iespējams, tāpēc šobrīd redzot, kā politikā cenšas ienākt Sarmīte Elderta un viņas dūmu biedri, neatstāja sajūta, ka pēc būtības viņa cenšas vēlreiz iekāpt vecajā upē, respektīvi radīt kaut ko līdzīgu tautas frontē, kas bija virs partejiskuma stāvoša organizācija. Neviens nevar liekt mēģināt, tikai vēl jau paliek jautājums par atbildību. Nu, piemēram, izdara kāds konkrēts cilvēks aplamas lietas, tas uzreiz sit partijai pa seju. Nu, cik nav jaunais laiks cietis no ēnā repšu izgājieniem, cik mīnus partijas imidžam ir nav radījis naudošais kalvītis vai slakteri izteikumi. Ja vienotības frakcijā būs bezparteiskie, viņi jau partijas tēlu graut nevarēs. Bet vai tas nav tas pats svarīgākais cilvēkam? Viņa labais vārds un viņa reputācija, ko viņš var pazaudēt. Un tieši personiskā atbildība, manuprāt, ir tā pirmā un lielākā, un tikai tad nav kolektīvās atbildības. Labais vārds un reputācija patiešām ir pats svarīgākais. Tikai aplam ir cerēts saglabāt tīras kājas dubļu lejas brienot, bet par to, ka Latvijas politika vismaz šobrīd ir netīra, nešaubās neviens Mērovicas biedrības dalībnieks. Ļoti negribētos, ka daudz šo cilvēku ideālismu saplīst kā stikls, atcitoties pret kādu personu ambīciju sienu.